Mani sauc Dina, es esmu no Latvijas, dzīvoju lielpilsēta Rīga, galvaspilsēta Latvijas. Man ir neliela ģimene ar diviem bērniem. Tas ir neliela ģimene mūsu valsti. Kad mūsu valsts iestājas Eiropas Savienība, tieši man piedzima, mums piedzima meitiņa. Un, viņa auga jau Savienība, Eiropas Savienība. Pēc tā, ka mēs iestājāmies Eiropas Savienībā, mums daudz kas ir mainījies mūsu valsti, un es domāju, ka katra dzīve, katram cilvēkam viņa dzīve ir mainījies un uz labāko pusi. Maniem bērniem bērnība tagad ir daudz savādāka nekā bija mana bērnība un manam vīram. Mūsu bērni aug attīstītākā valsti. Un viņam tagad ir daudz iespēju. Protams, man ļoti gribētos, lai mūsu valsts arvien attīstās vēl vairāk un bērni paliektu. Es gribētu, protams, lai viņi mācītos šeit, lai viņi strādātu šeit, mūsu valstī, bet kā viņi izdomās nākotnē, es nezinu. Mums ir jāiet balsot, lai mūsu nākotnē būtu labākā un lai mūsu bērniem nākotnē būtu labākā.